Saturiski bagāti ar sveicieniem un atkal redzēšanās prieku Madona aizvadīta bibliotēkas 95. dzimšanas diena. Madonas bibliotēka šais gados kļūsi par lielāko publisko bibliotēku novadā, kā arī par koordinējošo un konsultatīvo centru 33 apkārtējo novadu pašvaldību bibliotēku tīklā. Līdztekus ievērojamajam gada skaitlim šogad atzīmējami vairāki citi ar bibliotēkas pastāvēšanu saistīti notikumi. Ir pagājuši 20 gadi kopš strādājuma ar informācijas sistēmu. Kopš mums ir pieejams elektroniskais katalogs, kopš grāmatas izsniedzam ar skenerīti, noskenējot, un tādas pavisam savādākas lietas. Dzīve ir mainījusies. Tieši pirms 40 gadiem bibliotēkā tika izveidota metodiķa štata vieta, bet nu jau 15 gadus novada bibliotēka atrodas jaunās telpās. Mēs varam lepoties, jo Latvijā Madona bija pirmā pašvaldība, kura paņēma kredītu, lai rekonstruētu telpas, ēku, kultūras iestāžu vajadzībām. Nu, 2000. Gadā tas vēl Latvijā nebija raksturīgi. Protams, man ir ļoti liels prieks un gandarījums, ka mēs bijām pirmie. Kā uzsver direktore, katrs viens mēs varam daudz, bet visi kopā varam vairāk. To apliecina koprojekti, tostarp par Gulbenes novada bibliotēku. Jā, mums ir kopējs projekts jau kopš 2005. Gadam. Ir tāds vienots liels projekts, es ieradu direkt informācijas centri. Latvijā kopā viņi pavisam mums ir Latvijā 9. Mums ir viens kopējs, kur ir centrs Gulbenē un ir filiāli Salūksnē un Madonā. Mēs strādājam jau kopā šajā projektā, nu te ir vairāk, teiksim, tiešie periodi. Nu jau 13 gadus, tad bieži vien ir situācijas, ka mēs jau no pusvārdu vienu otru varam saprast, ko mēs varam sagaidīt. Un es domāju, tas paspilktina gan mums kā gulbeniešus, gan tajā pašā laikā arī madoniešus. Un es domāju, tā ir ļoti brīnišķīga sadarbība. Mēs esam ilgstošus gadus strādājuši ar bibliotekas sistēmām, gan ar Alisi, gan ar citām lietām. Trešais tēvdēls ir tas mūsu slavenākais projekts. Mums ļoti laba sadarbība ar Madonas bibliotēku. Tieši Madona vienmēr, teiksim, pateicoties tiem cilvēkiem, kas strādā bibliotekā, vieglāk strādāt, tāpēc, ka tāda atsaucīga. Pati vadītāja vienmēr ir pretim nākoša. Ar to jau vieglāk strādājās. Nozīmīgi, ka bibliotēka kļūsi par vienu no lielākajiem kultūras centriem Madonas novadā, kur nepārtraukti tiek piedāvāts dažādu pasākumu klāsts, līdz ar to mainot arī pašu bibliotekāru darbu specifiku. Bibliotēka ir ļoti mainījusies. Ja agrāk bija tādi maldīgi priekšstati par to, kāds ir bibliotekārs, tad tagad ar savām zināšanām, ar dažādu nozaru jomām, kuras ir ienākušas bibliotekāra specialitātē klāt papildus, mēs esam ļoti mainījušies un arī tehnoloģiju dēļ, arī tās savas sociālā darba pieskaņas dēļ. Šodien es domāju, ka cilvēki sāk novērtēt bibliotekāru darbu, jo to, ko sniedz biblioteka, neskatoties uz fondiem, uz informāciju, uz saskarsmi, uz pasākumiem, es pat nevaru nosaukt visas tās darba formas, ko tagad bibliotekāri nedara. Ja? Dažādus kursus māca pensionārus, pensionāri mācās pie datoriem. Nu, tā kā darba formas ir ļoti daudz. Šodien pie šīs dienas ekonomiskās situācijas un vispārībā, ja mēs skatāmies uz laukiem, tad bieži vien šīs bibliotekas ir kā savas mazās gaismas spilis, kur ir vienīgā vieta, kur cilvēks varbūt var atnākt ne tikai varbūt palstīt avīzi, žurnālu vai grāmatu, bet tas ir tas pats internets, tie paši e-pakalpojumi, par ko mēs ļoti daudz runājam, tā ir iespēja, kā saka, lokus uz visu pasauli. Kausa ar madonieši, lai arī aizvadītajos gados paveikts ir daudz, arī turpmāk tiks strādāts, lai bibliotēka attīstītos un tajā pulcētos aizvien vairāk apmeklētāju.